Re! Viss ēters ir te! Jau vairāki simti mazo pacientu vecāki ir izmantojuši bērnu slimnīcas piedāvātās attālinātās ārstu konsultācijas, kad speciālistu viedokli un pat analīžu rezultātu skaidrojumu iespējams iegūt pa tālruni vai ar video zvanu. Rēģējot uz to, kā mainās ārstniecība šajā laikā, arī apdrošinātāji pieņēmuši lēmumu apmaksāt konsultācijas attālināt pieaugušiem. Turpināja Kinca. Jau vairāk nekā 700 mazo pacientu ģimeņi ir satikuši savu bērnu slimnīcas ārstu šādi, tiešsaistē, netiekoties kabinetā. Piemēram, es esmu pulmonologs, un, protams, ka es pacientu attālināti viņam plaušas izklausīties, ja izauskultēt nevaru, bet tajā pašā laikā tomēr pediatrijā lielākā daļa diagnostikas balstās tieši uz šo sarunu uz anamnēzi, un ļoti, ļoti liela daļa jautājumu mēs varam atrisināt sarunā, un kas vēl ļoti būtiski, mums arī ir vienošanās, ka ja ārsts konstatē, ka tas stāvoklis ir neatliekams, un mēs aicinām pacients ierasties šeit, ja pacients nevar gaidīt. Nelielā informatīvā klipiņā tagad vecākus māca, kā ārstam parādīt analīžu rezultātus un izskaidro, kā sagatavoties, lai saruna būtu jēgpilna un mazais pacients ieguvējs. Tiesa, datorā vai telefonā nepieciešama programma Zoom. Noteikti sagatavojiet visus dokumentus, kurus jūs mums gribēsiet rādīt. Ja šie dokumenti ir papīra formātā, tos arī var parādīt kamerā, nav problēma. Ja viņums ir elektroniski pavisam labi, ir pamācība, ko arī klienta apkalpošanas speciālisti visiem aizsūta, kā, nu, tātad šo ekrānu, kā parādīt otram cilvēkam. Un, protams, kas attiecās uz jebkuru konsultāciju, vai tā ir attālināta, vai tā ir plānveida konsultācija klātienē, vai pat, ja jūs braucat neatliekam uz mūsu neatliekamās palīdzības nodaļu, noteikti sarakstiet jautājumus, kas jūs uztrauc. Skepsei, ka ārsts online nav nekāds īsts ārsts, mediķi iebilst. Ārsti arī tiešsaistē var izrakstīt elektronisko receptu un konsultantu slēdzienu. Tieši tāpat mediķi aicina iepriekš pierakstīt visus jautājumus, kurus vēlties uzdot, jo uztraukums šādā e-vizītē dara savu un nereti aizmirstas pats būtiskākais. Līdzīgus pakalpojumus piedāvā arī citi mediķi, sniedzot konsultācijas pieaugušajiem. Un šo jauno medicīnas iespēju jau reaģējusi apdrošināšanas sabiedrība Balta, ieviešot arī e-konsultācijas kā apmaksātu pakalpojumu. Esam izlēmuši nākt pretī saviem klientiem un šajā laikā apmaksāt arī ārstu speciālistu tiešsaistes konsultācijas. Šādas konsultācijas gan nav pielīdzināmas pilnvērtīgām klātienes konsultācijām, tomēr tās var lieti noderēt, lai speciālisti novērtētu, vai situācija nav akūta un neprasa neatliekumo medicīnisko palīdzību, nozīmētu tādus izmeklējumus, kas ir pieejami, vai arī, piemēram, lai mainītu nozīmētās terapijas taktiku. Naudu par e-konsultāciju iespējams atgūt, to pierādot ar maksājumu dokumentu. Aiki Ince, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.